Parasti Ziemassvētkus mēs svinām svinīga dievkalpojuma baznīcā. Un vienreiz īsi pirms Ziemassvētkiem man piezvanīja mana draudzene, kura pabeidza kursu, un viņa kļuva par svētdienas skolotāju. Un viņa prasa man, jo draudzēs bija vienīga kaut kādu veidu saistīta ar teātri. Vai tu nevarētu man palīdzēt? Man vajag uztaisīt vienu pasākumu un beigās būtu filmiņā par Jēzu Kristu, kā viņš piedzīmā, kā viņš, to visu stāstiņu. Un man vajadzēja īstenībā mēnesi, lai sagatavotos, lai uzrakstītu sīžētu, lai uztaisītu kostīmus. Es sapirku visus palagus no sekundiem, un no sākuma es domāju, ka es to visu šūšu, bet man vajadzēja pusgadu, lai to visu panāktu. Un tā es izdomāju, ka es izgriezu visu to formu, un es līmēju ar karsto līmi, un man sanāca 60 kostīmi, plus visi rekvizīti, un otrais, kur mēs to visu filmēsim. Un tad mēs aizbraucām uz vienu sētu, un īstenība tur bija viss. Tur bija aitas, tur bija kūtiņa, tur bija zirgs, tur bija kāziņas, tur bija viss tas, kas mums bija vajadzīgs. Mēs tur pavadījām visu dienu, bet tajā laika taču tumš paliek jau 4, un mums vajadzēja to visu jau panākt, jo mums otras dienas nemaz nebija. Tā filmiņa paliek joprojām man atmiņā, kad mēs parasti Ziemassvētkos braucam uz svinīgo dievkalpojumu, un mācītājs savas prediķi lasa, un visu to sižētu no jaunā, un man atmiņa paliek tā filmiņā, un viņa tā kā, es redzu savā galvā visu to, ko mēs esam izdarījuši. Tā un ļoti tāds liels gandarījums par šo darbiņu. Es dziedu kori, baznīcas kori, un visas tas skaistas dziesmiņas, tas ir tik patīkami, un ja tu nodziedi to visu, un parasti baznīca ir pilna, tur simtiem cilvēku stāv, un vispatīkamākais, kad mēs nodziedam visas tās dziesmiņas, mēs parasti viņas pašas dziedam, tikai 10 cilvēki, bet šajā dievkalpojumā dzied visa baznīca. Un man ļoti patīk tas brīdis, kad satums telpā un viena gaismiņa, viena maza svecīte. Un no vienas mazas svecītes tā gaisma nāk uz visu zāli, un mēs stāvam uz balkonam, un vienmēr ļoti interesanti, kā tā gaismiņa nonāks pie manīs. Un viņa īstenība tik nepamanami, un viņa jau ir šeit. Tā. Man ļoti patīk tādas sikas, tūlīt es viņu atveršu. Jā. Rekur. Lai katrs varētu apstāties, mierīgi pārdomāt to visu, kas bija, kas ir un kas būs. Un lai izvērtētu un lai noliktu uz svāriem, kas patiešām ir galvenais un svarīgs. Un ko vajadzētu varbūt atlikt maliņā un varbūt pēc kāda laiciņa atpakaļ uz to paskatīties, bet no cita virziena vai vispār pat neaiztikt. Lai jums ir mierpilnas, svētīgas un skaisti svētki, jo Ziemassvētki, nezinu kā priekš jums, bet priekš mums, priekš manis īpaši, viņas ir ļoti īpaši svētki, un es šajā laika gatavā brīnumiem, pat noticēt brīnumiem un domāt par brīnumiem un saņemt arī brīnumus.